Vai kādreiz tev ir bijusi sajūta, ka neesi viens? Sajūta, ka kāds tev vēro, un kad pēkšņi bez acīmredzama iemesla tevi pārņem trauksme un bailes. Neskaidrs šoks, paranoja, nemiers, panika, tik netipiska sajūta, gluži kā mūrgā, kas liek saprast. Tu neesi viens. Bez miera no malnījušās dvēseles vistumšākie likteņi atstāja savu nospiedumu kā spogulis pamestā ēkā. Tā ir enerģija, nezūdoša, nerimstoša, un mēs esam šeit, lai pierādītu vai noliektu, ko tu svītīgi noliec. Mēs esam Echo. Sajūtas. Mēs nekad nezinām, cik tālu tās var aizvest mūsu. Piemēram, bailes. Bailes reizēm spēj kontrolēt cilvēka dzīvi, viņa domas un emocijas. Bet tas nav viss. Ir vēl viens visaptvarošs jūtu un emociju kopums, ko mēs saucam par adrenalīnu. Un tieši tādēļ Echo komanda turpina savu paranormālo izmeklēšanu. Un nākamā sarakstā ir Goldsmintas muiža. Interesanti poci, kad tu pastājies. Es esmu katru sabotu sisaukšanu. Mēs šodien dosimies iekšā šajā mājā. Ja kāds, kas te atrodas, nevēlās, lai mēs ieietu, tad dod zīmi tagad. Ja tu zīmi nedosi, mēs iesim iekšā. Tāpēc pievēlēt mikrofonu. Jā, līdz galam, jā? Jā. Nu, sveiki. Vai jūs te esat? Šī ierīce ļauj jums komunicēt ar mums. Nāciet, runājiet šajā ierīcē, mēs dzirdēsim, ko jūs sakat. Izmantojiet to. Nāciet, izmantojiet. Nu ko, mums ir jaunumi. Mūsu rokās nonāca ierīce, kura potenciāli mums varētu palīdzēt komunikācijā ar gariem spokiem. Tā saucas Spirit Box. Spirit Box ir ierīce,
kuras pamatfunkcija ir ātra radiostāciju frekvenču kanālu maiņa, radot to starp baltā trokšņa efektu. Teorijā tiek uzskatīts, ka tas ļauj gariem izmantot un manipulēt no ierīces izejošās skaņas, veidojot vārdus un frāzes, kā atbildi uz uzdotiem jautājumiem. Domājams, jo ātrāk notiek frekvenču maiņa, jo skaidrāka būs atbilde. Kas tur ir bijis? Grūti tev pat atbildēt uz šo jautājumu. Jo šeit nav ieejas un te nav izdevies. No augšas kokas ir. Tieši tāpēc es negribu tur būt. Sapratiet, ja nu gadījumā šeit dzīvē, tad nu kaut kādā atkāpšanās vietu arī vai kaut kādā atkāpšanās ceļu. Aplīdes sanāk. Tas ir nevīgi. Labdien! Tāds kustās. Ja kāds šeit ir, dodiet par sevi zināt. Droši komunicējiet ar mums. Ja jums ir ko teikt, mēs varam jūs uzklausīt. Jūs šeit mācījāties par māju kalpotājām? Izmantojiet mūsu enerģiju. Nāciet, runājiet iekšā mūsu iekārtās. Mēs ar jums komunicēsim. Ko jūs šeit darījāt? Jums patika tas, ko jūs šeit darījāt? Es dzirdēju. Tu tas biji? Es aizskatu. Klusu! Tu tas biji? Iedod vārreiz skaņu. Mēs tevi dzirdējām tikko. Mēs esam tīri, lai dokumentētu tavas liecības. Sīkspārnes maziņš, nolīkās maziņš. Tas ārlaikums tur bija maziņš, kas lidoja. Tas ar bez skaņas lidoja. Sīkspārnes harmonijas tā trakums ar mani sevi. Atvijā arī? Jā, pa jībaļķi. Trakums tev ir lai nolūko šo garantētu. O, kāds maziņš sabījies. Sīkspārnītis. Bļa, kur viņš ir? Nebaidīt. O, cik viņš jauks. Man patīk sīkspārnes par tādu jauku dzīvnieci. Mums taisam te skrīpboks. Tā. Nāciet izmantojot to ierīci. Runājiet. Nāciet izmantojot frekvences. Tad šo jūs varat runāt ar mums.
iekrājās godīgi? Vai var būt vārdarbīgi? Zini kā tiem Spirit Box sessioniem, bet Boss Adventures viņa pat pusstundu viņas taisa. Jā, jā. Tad reāli pusstundu viņas vismaz viena frāze ir tava, tā kā es domāju, ka mums arī vajadzētu nūrināt. Tāpēc es vienkārši iespēju Spirit Box un viens būs un pagriezt. Jā. FM fragments ir projām, ne? Jā. Es nezinu, jūs, ka tā vajag ājumi. Es, kad palikšu viens, es paslēgulēšu. Jā. Un pamaliņu. Pa vienam. Domāj? Domāju jau. Stiprinājumi. Pizdēs, kā viņi tur pūst, ne? Uji, slamājos. Tu vēl ar teātru tā, vai būs tāds? Tas bija. Un kā tas bija kaut kas tev? Jā. Nē. Tu esi tur? Ko tu gribēji pateikt? Mūsu izmeklējumu ietvaros, apsekojot Kalsmundas muižu sēku un mēģinot uzstādīt kontaktu ar tur iespējams esošiem gariem, var teikt, ka vienu brīdi mēs sastingām šausmās. Cik tas neliktos komiski? Kaut kas nezināms. Atrada mūs pats, visiem mums negaidot. Un uzrunāja. Bērna balsī. Kas tas bija? Vai tu gribi nākt ar mums parunāties? Nāc parunājies ar mums, nāc pastāvājies. Mēs esam tavi draugi. Mēs nekošam.
Mazā meitenīte nāc, parādies. Meitenīte, tu esi tur, mēs nākam. Nebaidies. Šeit dzīvojies, ne? Mēs arī dzirdējām no šeienes. Mēs taisam spirit box. Jā. Uz FM, jā? No uz AM. Uz AM. Pāries. Mazā meitenīte, čau! Tu vari nākt runāt šajā ierīcē, gan ar turu. Meitenīte, nāc runāt! Mūzika stand, padziedi! Kas tur ir? Jā. Tas ir Pēteris, tas ir Domats. Es esmu Dagrids Kāfauks tevi. Dagrids Kāfauks tevi. Tikko bija. Cik cilvēku atrodas šajā istabā? Pieci? Kā viņus sauc? Kas šeit ir kopā ar mums, kā tevi sauc? Rihards Ādolfs Sīpols dzimis 1912. Gadā un aizgājis 1958. Gadā. Ja mēs pieņemam, ka šī sieviete ar mūsu ierīci vēlējās teikt Rihards Sīpols, tad ir jautājums, ko viņš tur darīja. Iespējams, viņš bija dzīves biedrs vai draugs kādai no mājkalpotājiem. Kautsmindas muiža no 1923. Gada līdz 1943. Gadam bija kā mājtrības skola meitenē. Vai tiešām sakritība? Gaitanis. Garš. Kas ir? Tošan liekas, ka tagad gaismu redzēju. Pirms es pateicu, jūs spīdinājāt uz logu? Mēs spīdinājām tur uz gaitanu, varbūt tur kāds lūdzu. Lai gan es tur redzēju. Labi, ejam lejā pagaidām. Kas ir tur labi? Tur ir garža gaitenis. Uzmetam acu. Nu, tur ir istabas vairākas. Tā varēja būt, ka viņas rekurs šeit gulēja. Es domāju, mums šitas te ir jāiziet. Un... Nē. Izējam šito un tad ejam pauzēt. Šeit neejam.
Dans, šitien tev būs šeit. Jā. Kāds tev vīrs konkrēti? Kādnes uzlēju? Jā. Jā. Pagaidu. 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 Kaut kur pa vidu, kur, nu, vieglāk būs viņu sasniegt. Mums kas šeit, kaut kādā istabā? Uz kāpnē. Šitā? Uz tā, nu jā. Te patās, es domāju, stūrīšu. Tagad astās? Vai ir uz āvas palodas stūru lūdus? Vā, nē, zin ko šeit? Tālu loks, nu, nosatīt. Kāpnes no vienas puses, kāpnes no otras. Čeit. Mums vispār bēniņos uzmēs labāk uzkāpu augšā un tur pats grīvas nolikt. Tā nē, labāk šeit. Starp bēniņiem, starp kaut kādiem stāviem, kas ir labi. Jā, nē, mums... Šeit? Jā. Tā, aiziet. Šeit? Bet tādi klausu vienu pirmu. Puķītes. Varbūt šeit bērni bija. Meitenes istaba. Sākam ierakstu. Nu čau, mazā meitenīte. Vai šī bija tava istaba? Mēs redzam puķes uz sienām. Vai tev patīk puķes? Kuras ir tavas mīļākās puķes? Kā tev savs vispār? Tu esi bērns un tu esi meitene? Vai tu mūs maldini? Dan, ja kaut kas, bļauju, mēs skrienam. Un tu arī varbūt, ja tu skrien ārā, mēs vienkārši tiekamies varbūt šeit. Nu, kur ir stuvāk mēs varam satikties? Ja nu kas, lai nav tā, ka kaut kur aizskrien, mēs tev atrastam. Saproti? Saprotu. Es domāju, stunda par daudz pusstundu, par maz 45 minūtes. Nu, skatāmies, kā... Es domāju, pusstundu. Kā tu jūties? Nu, es pusstundu pietiek, bet nu, kā tu jūties? Nu, es uz pusstundu parakstēju. Godīgi sakot, mēs pat negaidījām, ka būsim pieredzējuši kaut ko tādu. Kaut ko tādu, kā bērna balss, pilnīgi pamestā, tukšā ēkā, nakts vidū, ar pārliecību, ka ēkā tiešām esam tikai mēs paši. Bet tas nav svarīgi. Ja spoki un gari pastāv, un tiek uzskatīts, ka tie barojas no mūsu negatīvajām emocijām, kas var būt labāks? Kā piebarot tos ar emocijām no cilvēka, kurš paliek viens?
tagad būs solo gājiens Dancim. Viņš dosies iekšā viens pats. Bet tad runājam uz pusstundu. Jā. Okay. Tad jāuzņem tev es pēc pulsas. Rekorda. Ah, ok. Mums ir teikā? Protams. Liekas, es bļauju vai eju lējā. Ir. Cik cilvēku atrodas šajā telpā? Paklusu. Es kaut kādā dzirdu. Nu. Ko es varu pateikt? Emocijas ir nereālas. Vienam palikt, tas ir pavisam citas izjūtas. Nezinu, vai tas ir redzams manā sejā, bet... Jā. Es man no emocijām vēl ik pa brīdim uznāk panikas sajūta. Ot ne trauksme nekas, bet tieši panikas. Gribas ieroties turī, paraudāt. Un kaut kas tāds. Nezinu, varbūt tas ir psiholoģiski, ka paliku viens. Bet jā. Kaut kā tā. Paskaidz kāds, kas tev uz muguras ir. Esmu nosēdējis jau gandrīz visu laiku, ko man bijās ar vienam. Pasliktākais, ka palika mierīgāk.
sākumā pirmās desmit minūtes bija drausmīga panikas sajūta, kas tevi nepavīrš. Ir drausmīga tiešām. Tas ir gali kāds. Tikos tur ir kaut kas tādā pats. Ok, tās bija hardcores. Tās bija ultra hardcores. Atcerieties par panikas sajūtu, par kur es tās tevi neatgriezās? Es nezinu, cik daudz ir iespējas, ka viņš nospiedās man vienkārši kabatā. Es kā to kabatu neiztiku. Kabata ir diezgan liela plaša. Šīs nakts ietvaros mēs pieredzējām daudz ko jaunu. Meitenes balss, jauna vieta, palikšana vienatnē, jauna aparatūra, spirit box. Un kā būtu, ja es pateiktu jums, ka tas vēl nav viss? Kāds? Vai kaut kas? Ieslēdzu spirit boxu, kas bija manas vestas kabatā. Nejauši, tas nevarēja notikt. Kabata ir priekšā. Mana roka turēja kameru tajā brīdī, es filmēju sevi. Un nekādīgi pats nespies to nevarēju. Spriediet paši, kas tas bija. Ticam, ka es pēkšņi tā paņēmu, uzliku roku. Nu, viņš nospiedās, lai viņš minu, lai ieslēgtu, lai aizētu viņu paturēt. Un viņš jau neskan parasti, kad viņu tikko ieslēgts. Tur vēl viena pulga ir jāspied, lai viņš ieslēgtu. Tagad tas bija hardcores. Ok. Ok. Varu tagad parādīt savu seju. Tagad es esmu pārmīzis drusku. Da ko es diršu, bet tev vienmēr ir bijis mīzīgi. Vienkārši otrā desmit minūte bija mierīgāk. Teikšu godīgi. Pirmā bija hardcores un tagad ir hardcores. Pēc mana pulkstiņa, pēc saniem, bija jābūt aptuveni kaut kad tagad. Pēc minūtes. Laiciņš. Nogu 3-9. Kaut kā viņi neīpaši steidzas. Jā, mēs to vēl mārā tikai. Buļu! Tā ir tā skaņa, ko dzirdēju.
Kas tāds ir? Šoliet putni. Es esmu viņš skaļš. Nē, man liekas, mums jānāk gans un pretī. Es nezinu, vai tā faktiski ir ļoti pilskaini atceries, lai es iekšāt. Nu jā. Protams, tur viņš bija plaku. Kaut paika bija. Es domāju, ka tas ir dzirdams uz kameras, bļaļ, kā es paramīzu tikko. Tas ir kaut kāds putns vai kaut kāds dzīvnieks ārā, cik es saprotu. Cik ir labs? 40. Danci, mēs nākam. Vēl tā pauzīte, ne? Neatbild. Kur viņš ir? Jau Dan. Nu kā? Tu raudi? Nē. Mēs drīkstam tā viņu pauzīt. Es ļoti jāparunā. Mums ir jāparunā. Vēl? Viņš izskatās tās diezgan uztraucies. Bet Dans tāds uztraucies pašiem vietu. Nu, ja tu man to nepaprosti, tad es būtu beigšu būt uztraucies. Labi. Tu man iesaini. Sāksim no sākuma. Visu, nu to uz arī uz kameras varēs redzēt un tā tālāk, visu laiku es bazarēju par visu, ko es dzirdu vai redzu. Nu jā. Un ko es jūtu, ik pa brīdim es pafilmēju sevi. Nu, tas sāksim no sākuma. Pirmās 10 minūtes ir panikas sajūta, nereālākā. Es pilnīgi pieļauju, ka tas ir emocijas, psiholoģiskais iespējas, jo nu, kaut kur minūte, kopš jūs aizgājāt, un tu savu, tad tikai tad tu apzinies, uz ko tu esi parakstījies. Nice. Tad pagāja, nu, es nezinu tačni, es tad vēl telefonā neskatījos pulksteni. Bija kaut kur aptuveni 10 minūtes pagājušās, es čučīt nomierinājos. Tās pirmās 10 minūtes, tas ir tas laiks, kad tev visvairāk gribas pateikt paldies, un tu ej vienkārši lejā. Otrās 10 minūtes tikko sākās aptuveni, es ieslēdzu spiritboxu. Paturēju viņu ilgāk, nu man liekas kopsumā es viņu turēju minūtes 5, točni nepārtraukti. Bija skaņa spiritboxā. Es nesaprotu, ko tu tur teici. Un uz FM vai jā? Es liku to, laikam, FM, nu, kur nav rādījumu. Bija kaut kādas skaņas un tā tālāk. Ok, man tas jau likās ok. A tā kā uz taviem jautājumiem atbildes? Mm. Es uz to brīdi neko daudz nejautāju. Mm-hmm. Es viņu vienkārši ieslēdzu, es filmēju spiritbox un fonā, kas notiek apkārt. Un tā, ik pa brīdi mēs pēc tam kaut ko pajautāju. Un tā, tad es ieslēdzu spirit. Oh yeah! Nu, es paturpināšu. Tas bija tu? Tu negribēji, lai Dancis iet prom? Ja tu negribēji, tad dot vēl kādu skaņu. Nu, labi. Labi. Jā, nu, pēc minūtēm piecām, mošu septiņām, tā tikai pēc sajūtām. Es izslēdzu spiritboxu. Pastāvēju, pajautāju kaut ko bez spiritboxa. Vienkārši. Tad es iegāju zālē. Paskatījos, izgāju ārā, turpināju runāt par savām izjūtām un tā tālāk, kad pat otrā 10 minūtes saka likties mierīgi. Nu, kad diezgan čielā tagad te ir stāvēt, filmēt un tā tālāk. Un tieši tajā brīdī, kad es saku šito, tagad esmu ļoti lūdzu jūs uzmējumu. Re, kur ir kabata, kur stāv spirit box. Mm-hmm. Es turu kameru vienu ar šito roku aiz augšas, vienu ar šito tā
Nu, it kā nepieskarošie kabata. Ok, jā. Es tagad speciāli papieskaršos viņi. Mhm. Spirit box ieslēdzas pats. Un bez mikrofona uzsāks troksni. Bet jau vajadzēja vilkt ārā viņu. Un taisīt sevi, moš kā es gribēju runāt tieši. Mēs es izvilku vilsam. Viņu ārā. Un jā? Es viņu papilnēju, bet man bija nedaudz stupors. Viņš nevar pats ieslēgties. Tur tā poga ir jānospiež. Es arī pateicu kameru, man liekas, viņa, ka viņa ir pirmkārt jānospiež un jāpatur. Mhm. Davai tagad es pamēģinu ieslēgt viņu jā. Bez mikrofona. Pamēģinu vājītēm sākumā. Paturu. Viņš ieslēdzas. Ā, nu ir skaņa arī bez mikrofona. Mhm. No tā tas bija. Ja tev parādījās skaņa viņam? Kas tad? Tev bija skaņa viņam šitāda? Jā, uzreiz. Nu kā? Es stāvu. Kabata ir šitā. Es arī biju aizslēdzis tā. Stāvu. Cik es atrastu ar šito roku filmē. Un sāku kamerai. Tagad paliek mierīgāk. Pirmā 10 minūte bija panika. Mhm. Kaut kāda panikas sajūta, visdrīzāk psiholoģiskais aspekts. Otrā 10 minūte tagad ot viņi iet un ir mierīgāk, es jau esmu aizgājis uz zāli un es stāvu, bļēt, spirit box ieslēdzās. Es viņu izvilku, nu jā, reku. Blē, nu šīs ir viss. Nu, pēc tam 10 minūtes, ko tu? Un tad es vēlreiz biju iegājis zālē. Atpakaļ. Varbūt es visu laiku centos runāt, tad ik pa laikam klausīties. Svarīgi jautājums, tu beigās pašās dzirdēji tos putnus? Jā. Bļē, tie jebanūtie par to es arī pateicu, kā man reikā, bļēs ir tipa, ka es pirī sal normāli, bet es saprotu, ka tas ir kaut kāda putna vajadzīvnieka. Kā iekšā izklausījās? Tie putni izklausījās tā kā tās meitenes, nu ķipa meitenes balss? Nē. Nē? Man tā neliekas. Es par to arī iedomājos, mm-hmm. ka iespējams mēs to meitenes balsi sajaucam ar kaut kādām tādām skaņām. Nu jā, bet tā meitenes balses gan tūlu bija, tā kā blakus telpā. Jā. Zini, ja pat tie responsi, kas bija tiešām ir vienkārši rādžiņi un sakritība, tad bija tas, ka viņš prosto man ieslēdzas kabatā, nu skaties. Nu nav, iegaspīt, dieķis, es viņu atiet, bet bija, nākoj man roku tā turēt. Nu, bet kurš tā tur roku? Nu, ot, nu tas ir ērti jūsu prāt, nu tā. Es stāvēju šitā, roku labo, turēju šitā, filmēju sevi, runāju ar kameru. Nu, priekš kā man vēl roku šitā turēt, kā dzibilim. Tur laikam neiesim. Nu, jumta gal, tipa, tur gada maz vietas. Nu, buši droši. Thank you.
Ko tu stāsti? Likās tev bija jūs. Nē. Tā kā nepieskāro šitā, tad nu nav tā skaņa. Tā bija trīs klauvējiem. Nu, tā izklausījās. Zaibis. Kas tas tev ir? Es dzirdēju te, tieši blakus man. Nu, man likās, ka tas tu bija. Es jau. Ok. Tik ot kaut kas tāds. Bet iepriekš bija tāpat, jā, kad Pēteris uzkāp. Bet uz trīs. Jā. Jā, te man ko viss. Fū. Te man ko, jā. Nā, pa vienam, jā, pa ko. Čo? Jā, šitās ir tās augļu mušiņas. Mitrums jums ir jau... Viņas te vairojās, ir no labi. Nu, jā. Dagnis vēl nemēsā masku. Zaibī. Nu, čau, tev patika runāties ar šo ierīci. Tur tas spirit box iesaidzās vispār, kur tu biji? Es domā. Mēs spējam tur? Nē. Es lāk ārā, lai... Vīkā, man liekas, ka viņa labāk ir turēt, jo tu arī esi kā antena, pa, nu... A, un arī enerģija no tevi. Jā. Varbūt, ka tev tur ir jūtās, uz jūs patikās arī. Atvadām pasaka, kā tevi sauc, un nākamreiz mēs tevi varam sameklēt.
Labi, meitenī, čau, mēs dodamies projām. Šī izmeklēšana ir galā. Šoreiz mēs pieredzējām ļoti daudz ko jaunu. Jauna vieta galu galā, aparatūra, balsis un daudz kas cits. Šoreiz norakstīt visu uz emocijām galīgi nebūtu variants. Bet pievērsiet uzmanību vēl vienai lietai. Vienai konkrētai atbildi no Spirit Boxa. Ilgi analizējot to, mēs nonācām pie viena. Kāds, caur Spirit Boxu, saka mums koronavīrus. Nu labi, varbūt izmeklēšanas laikā kaut kas izrauc no radio pārraides trāpīja mūsu, tā teikt, ētērā, un tā tas sanāca. Viss būtu tā, ja neviens maziņš bet. Ieraksts tapa 2019. Gada 4. Septembrī. Mēs... Esam ekoloģiski.